Žurnālistiem šajā karā ir ļoti īpaša loma, jo faktiski mūsu uzdevums ir arī atvērt cilvēku acis. Absolūti. Es pat teiktu, ka šis ir pirmais digitālais karš, kādu mēs esam pieredzējuši. Būtībā karam var sekot līdzi gan drīz vai tiešraidē. Tas ir neticami briesmīgi. Žurnālisti dokumentē visus šī kara noziegumus, kas notiek Ukrainā, tāpēc žurnālistu loma šajā aspektā ir izšķiroša, gan stāstot pasaulē par šo karu, dokumentējot šos kara noziegumus nākotnē, iespējamajiem tiesas procesiem, kad karš būs beidzies. Es gadiem lobēju to, lai ārzemju žurnālisti vairāk pievērstos Ukrainai, būtu tur uz vietas. Es teicu, ka nav pareizi sekt Ukrainu no Maskavas, kas ilgstoši tā arī bija. Un tas, ka ārvalstu žurnālisti ilgstoši nebija reģionā, veicināja šo nesapratni un nepietiekamu patiesās situācijas novērtējumu. Mēs arī esam dzirdējuši, ka Krievijas sāktais karš Ukrainā ir viens no pēdējo gadu bīstamākajiem tieši žurnālistiem, jo žurnālisti tajā ir ļoti konkrēts mērķis, kas nav bijis vērojams citos iepriekšējos konfliktos. Pilnīgi noteikti. Kā mēs zinām, daudzas nevalstiskās organizācijas, kas cīnās par žurnālistu aizsardzību, ziņo, ka 2022. Gadā Ukrainā tika nogalināti 12 žurnālisti. Daudzi no viņiem ir ukraiņi, bet vairāk ir arī ārzemnieki. Pats pirmais upurs bija mans skolas biedrs no Hārvarda universitātes Brents Renault. Viņu nošāva taisnā trāpījumā pie Irpiņas tilta, kad viņš dokumentēja to, kā cilvēki cenšas glābties no apšaudēm. Es ļoti labi atceros to brīdi, jo toreiz pirms diviem gadiem Hārvardā mēs saviem studiju biedriem stāstījām par Ukrainu. Un tagad jūtos pat mazliet atbildīgi par to, kas noticis, jo Brents ļoti gribēja nokļūt Ukrainā. Vēl viens no maniem studiju biedriem, Kolumbijas žurnālists, arī nokļuva apšaudē kopā ar grupu, bet izdzīvoja. Viņam bija vismaz 12 operācijas. Jā, bet šie bija vieni no pirmajiem kara upuriem, un pēc tam sekoja vēl daudzi. Tas ir risks, ko žurnālisti uzņemas, lai izstāstītu stāstu. Un es vienmēr esmu teikusi, ka žurnālisti ir ļoti līdzīgi karavīriem. Karavīri aizstāv cilvēkus no fiziska uzbrukuma un dzīvības draudiem, bet žurnālisti sniedz uzticamu informāciju, kas arī ir ļoti svarīga, lai pieņemtu lēmumu. Un arī viņi ir šā laika varoņi, un tas ir jāatzīst. But journalists are hero of our time as well, and we have to acknowledge that. Runājot par ukraiņu žurnālistiem, kuri, piemēram, iepriekš ziņoja par kultūru, ekonomiku un citiem tematiem, pēkšņi viņiem bija jākļūst par kara reportieriem. Ko jūs zināt par šādiem gadījumiem? Jūs zināt, ka Ukrainā ir daudz problēmu ar korupciju, un ir daudzi izmeklējošie žurnālisti, kuri ļoti aktīvi strādāja ar šo tematu. Visi šie žurnālisti, sākoties karam, tūdaļ ķērās pie kara noziegumu izmeklēšanas. Es zinu pāris organizācijas, kuras pilnībā mainīja savu profilu. Ukrainas žurnālistiem tas ir ārkārtīgi grūti, jo viņi ļoti emocionāli ir saistīti ar šo situāciju. Viņiem ir jāstāsta par karu, un tajā pašā laikā viņi šo karu paši katru dienu ļoti tieši piedzīvo. Bet mēs zinām, cik cilvēkiem ir svarīga informācija. Pirms kara mēdza sacīt, ka informācija ir atslēga un ka tā ir ļoti svarīga. Bet kara laikā tas ir aizgājis līdz pašiem dziļumiem, jo, piemēram, cilvēki, kuri sēdēja patvērtnēs, pēcāk sacīja, ka tas, kas viņiem tik ļoti pietrūka, bija tieši informācija, viss, kas notika apkārt. Tāpēc informācija karā ir atslēga cilvēku izdzīvošanai. Ukrainas žurnālistiem ir dubultas ciešanas, jo viņiem nākas gan mainīt profesionālo virzienu, gan pašiem mēģināt izdzīvot, lai par to visu stāstītu pasaulē.